Sarunas par jaunās koalīcijas izveidi tiks turpinātas ne tikai starp iespējamajiem jaunajiem partneriem, kurus kopš jūnija sākuma faktiski valdībai centies piesaistīt premjers Krišjāns Kariņš, bet arī starp līdšanajiem partneriem, kuri uzskata, ka var cita premjera vadībā turpināt strādāt. Kāds redzējums par turpmāko darbu un valdības vadību ir Zaļo zemnieku savienībai? Mums pievienojas ZZS valdes priekšsēdētājs Viktors Valainis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, kā jūs saredzat jauno koalīciju, kā mums daži līdšanajie koalīcijas partneri izteicās šorīt, nu, ne par kādu jauno vispār runāt vēl nevarot, jo esošā de facto turpina darbu, lai arī varbūt tādā dziestošā stadijā. Kā izskatās tas, kas varētu tapt trietā, četratā? Es domāju, esošiem kolēģiem, nu, pirms viņi priecājās par to esošo, arī kritiski pašiem arī jāpaskatās, kāda tā esošā bija, un jāuzdod savu jautājumu, kāpēc viņi šajā brīdī rīkojās gana bezatbildīgi un nogāza šo valdību, jo pēc būtības tie jau bija viņu lēmumi, kas nogāza šo valdību, un precīzāk sakot, šī amata rotācija, kurai viņi nepiekrita, kas, manuprāt, nu, šajos apstākļos, ka, kā viņi paši min, ir ļoti daudz darba jādara un ļoti daudz izaicinājumi, tad šajos apstākļos pieķerties pie dažu ministru krēsliem un nepiekrist valdības vadītāja redzējumam pa pārmaiņām. Manā ieskatā tas bija diezgan bezatbildīgi un sanāk, ka tieši viņi arī bija tie, kas nogāja šo valdību. No šādām perspektīvām arī jāskatās, jo mūsu ieskatā būtu nu, pēdējais brīdis mazliet mainīt to politisko kārtību, kas ir šobrīd tā turēšanās pie krēsliem, politika ap krēsliem, tur ministri tāds, ministri šitāds, vairāk pāriet uz to, ko tas šie ministri darīs un vairāk runāt par darbiem. Un tāpēc arī mēs no savas puses vēl projām uzstājam un arī šajās te konsultācijās uzstājam uz to, ka jābūt ir sarakstam ar darbiem, skaidram redzējumam, ko tad šī valdība darīs. Un te es gribētu teikt, ka mums ir zināms handikaps šobrīd pretstatā esošajiem kolēģiem, kas strādā, tā teikt, valdībā, kas nu, pēc būtības ir beigusies, jo mēs 2,5 mēneši esam pavadījuši un arī viņi ir tikuši aicināti uz šīm sarunām. Un mums jau starp vismaz 3 politiskām partijām būtiskos jautājumos, 5 jautājumu blokos ir izpratne, kā tad būtu jāvirzās, lai iegūtu šo dinamiku. Mēs pirms mirkļu runājām ar Jānu Dombrovu no Nacionālās apvienības, jautājām par sarkanajām līnijām sadarbībai nākamajā valdībā. Viņš absolūti nepārprotam tās novilk attiecībā, protams, uz stabilitāti, arī attiecībā uz progresīvajiem, kritizējot viņus par ļoti prokremlisku partiju. Arī Latvijai pirmajā vietā viņi ieskatā, par to nav ko runāt. Pret ZZS sarkanas līnijas netiek vilktas, bet Dombrava teica, mums ir nepieciešams labs skaidrojums, kāpēc ZZS būtu jābūt nākamajā valdībā, bet šobrīd šāda skaidrojuma vienkārši nav. Nav argumentu. Es domāju, labs arguments būtu, ja kolēģi apstītos vēlēšanu rezultātus un redzētu to, ka šeit 16 mandāti. Un tas ir gan ietekmīgs, otrs ietekmīgākais politiskais spēks šobrīd Saeimā. Un tas, es domāju, jāņem vērā, jo manā ieskatā šobrīd tiešām ļoti daudz kolēģi runā par šiem, un arī Dombrovs kungs runāja par šiem drošības aspektiem un kādā izaicinājuma stāvoklī šobrīd Latvija atrodas, mūsu ekonomiskā izaugsme ir tuvu nulei. Nu, šeit būtu politiķiem tomēr jānoņem šī priekšvēlēšanu retorika un jāspēj apsaisties un visiem kopā vienoties par darbu. Bet jūs ar savu frakcijas lielumu un ar savu ietekmīgumu, kā jūs sakāt, būtu gatavi pievienoties, piemēram, nevis pie esošās, kā jūs minējāt, sapratnes izveidotā 3 jaunu potenciālo koalīciju partiju bloka, bet pie līdšanējā sastāva vēl kā 4. partneri, ja par to tiktu runāts. Nu, mēs būtu gatavi pievienoties pie tiešām dinamiska un skaidri saprotam darba plāna. Un tie politiskie spēki, vienalga, kas to veido, ja viņi izveido dinamisku darba plānu, nu, es skatos šo 5 partiju kontekstā šobrīd, kas iezīmējās par valdības veidošanu. Es domāju, tad šeit varētu tiešām izveidoties ļoti laba komanda, kas iet un mērtiecīgi strādāt uz vienotu mērķi. Un ir virkne lēmumu šeit. Kolēģi lepojās lēmumiem, kuriem Saeimā ir bijušas 80-90 balsts. Piedodiet par tādiem lēmumiem, mēs varam par viņiem papriecāties, bet tie nav tie politiskie lēmumi, kuri dos šo ekonomisko izrāvienu, kuri ir nu, gana
atbildīgi un grūti pieņemami veselības jomā, izglītības jomā, tāpat darbspēka pieejamības jomā. Šie ir tādi jautājumi, kur prasās reformas, un šīs reformas nebūs vieglas. Šīs reformas nebūs vieglas, un tā skaitā arī, nu, piemēram, runājot par skolu tīkla reformu, tas noteikti nav vieglas jautājums. Daudz tādām attālinātākām, mazākām apdzīvotām vietām, jo skaidrs, ka skola tas ir arī tāds sabiedriskās dzīves centrs. Tas ir vieta, kas uztur daudzas vietas pie dzīvības. No otras puses tā ir izglītība, izglītības kvalitāte, un mēs redzējām, ko rādīja centralizēto eksāmenu rezultātu. Vai ZZS ir gatava uz nepopulāriem lēmumiem? Nu, neviens lēmums šajā jomā nav īpaši populārs, bet tas prasa gana daudz zināšanas un pieredzes, lai viņas īstenot tā, lai cilvēkiem tiešām izglītības kvalitāte un pieejamība beigās palielinātu. Un tur jābūt skaidram izpratnē par to, kā darbojas pašvaldības. Ministrija šobrīd komunikācija pašvaldībām sastādījusi. Nu, vai paredzat, ja gadījumā jūs būsiet nākamajā valdībā, jums būs kādas būtiskas pretenzijas un spiedīsiet to, lai to mainītu? Mēs jau šobrīd šo politisko konsultāciju rezultātā, kas notikšās, jau esam redzam to, ka vairākas mūsu idejas jau ir iekļautas iekšā šajā plānā. Un esot klāt šajā procesā, es ticu, ka mēs iedosim to pievienoto vērtību, lai tomēr cilvēkiem arī lauku teritorijās izglītība būtu pieejama un sasniedzama un labā kvalitātē. Un tāds arī ir mūsu mērķis. Sarunas noslēgumā, kurš būtu piemērotākais valdības vadītājs jūsu skatījumā? Un varbūt tieksim vienā teikumā, ko jūs darīsiet tagad? Iesiet uz konsultācijām, gaidīsiet, kad jūs aicina? Nu, tas soļu plāns. Nu, ir likumsakarības, kas ir jāievēro, nu, šis process ir diezgan labi regulēts. Šobrīd prezidents būs tas, kas nosauks jauno premjera kandidātu. Protams, viņš vērtēs politisko konsultāciju rezultātus, bet mūsu ieskatā šobrīd jaunā vienotība, kurā ir visvairāk deputātu mandāti šobrīd Saeimā, viņiem arī ir jāuzņemā šī atbildība, ko viņi ir uzņēmušies. Mēs gaidīsim, kad viņi izvirzīs savu premjera amata kandidātu. Politiskās konsultācijas mums notiek, un mēs uz viņām piedalīsimies, iesim, darbosimies. Un nu, mēģināsim panākt to, lai šis darbu saraksts, ap ko šie policijas spēki gatavo vienoties, būtu maksimāli precīzs un pēc iespējas ātrāk. Bet kuru premjera vadībā labāk strādāt? Kādu dostādu ņemsiet? Tā teikt? Nu, es jau vēlreiz varu. Mums ir jau šobrīd, es domāju, visi, kas politikā ir iekšā, jau aptuveni saprot, kurš tas varētu būt. Un vismaz man ir skaidrība, kas varētu būt nākamais premjera amata kandidāts no jaunās vienotības. Jaunā vienotība par to lems, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nebūs premjera kandidāts no jaunās vienotības tāds, kad pēkšņi visi kritīs panikā, kas ko nu darīt. Es domāju, ka tas būs kāds, kas ir 2,5 mēnešu garumā piedalījies pilnīgi visās šajās politiskajās konsultācijās un piedalījies pie šo te pamatdarbu izstrādes. Tā kā man nav šaubu, ka tas būs cilvēks, kuru nebūs jāiepazīstina.